Valmierā jauno īres namu pamatos tiek pildīts betons un nākamajām paudzēm tiek iemūrēta kapsula. Tās vēstījums simbolizē šī projekta nozīmīgumu, kā atspērienu punktu turpmākai pilsētas attīstībai un jaunu dzīvokļu būvniecībai. Būvnieks sola, ka drīzumā būs redzams arī pirmās sienas. Mēs posms būs pārsvētki. Tas būs kaut kur novembra beigas, decembra sākums. Un tad šogad gribam arī uzlikt jumta segumu, tā lai varam ziemas periodā darboties pa iekšdarbiem. Projektējot zemes īres daudzdzīvokļu mājas, īpaši uzmanību tika pievērsta iepriekšējo projektu kļūdu labošanai. Galvenie mērķi bija samazināt energoresursu patēriņu un nodrošināt, ka ēka būvniecība ir viegla un ātra. Arhitekts īpaši izceļ arī to, ka projektos ir ņemts vērā lielo ģimeņu vajadzības. Savā programmā bija paredzējis arī dzīvoklis ar trijām guļamistabām, jeb četristab dzīvokļus. Un mums bija milzīgs prieks, kad šādi dzīvokļi arī tiek projektēti, domājot tieši par ģimenēm ar vairāk bērniem. Plānots izbūvēt 52 istabu, 58 3 istabu un 10 4 dzīvokļus. Pirmie iedzīvotāji jaunajās mājās varēs ienākt nākamā gada decembra beigās, bet dzīvokļu rindas izveida plānot februārī martā. Interese par dzīvokļiem ir ļoti liela. Tur ir noteikumi ir tādi, ka protams, tas ir nozars, kuras ir nepieciešama jauna speciālista šeit, un tur arī noteiktais ir atlīdzības līmenis uz vienu iedzīvotāju ģimenē. Ja? Tas nozīmē, ka arī savu veidu priekšrocības šeit būs arī jaunām ģimenēm, kuriem ir vairāki bērni. Ja? Tā kā pietiekam arī plašam lokam, kuriem būs iespēja pieteikties. Pašvaldībā plāno nākamos dzīvokļu projekts. Ikdienā Valmierā strādāt ierodas aptuveni 7000 cilvēku, un pašvaldības mērķis ir nodrošināt dzīves vietas vismaz 700 cilvēkiem. Jo šeit māju viena šeit, otra ir šeit, un tur vieta ir vēl divām ēkām. Ja? No vēl viena šobrīd ir pašvaldībā, kas ir jau tā kā bišķi aiz Valmieras robežu, tie ir Vanagi, ja? Kur mums ir 17 hektāru pašvaldības teritorija, kur šobrīd arī ir pievilktas komunikācijas, ja? Un tā ir nākamā pļauka, ko mēs varētu apgūt. Šobrīd jaunie īres nam to par valsts atbalstu, kā zemes īres maksas dzīvokļi. Kopējais izmaksas sasniedz mazliet vairāk nekā 12 miljonus eiro, no kuriem vairāk nekā 11,5 sedz Altuma aizdevums. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.